Labrīt, un sveicu jūs šajā sestdienā. Mēs turpinām apskatīt šodien Mārka evaņģēliju 14. nodaļu, 10. un 11. pantu. Bet Jūda Iskariots, viens no tiem 12, aizgāja pie virspriesteriem, lai tiem Jēzu nodot. Tie to dzirdēdam priecājas, solīja viņam sudrabu, un viņš meklē izdevīgu brīdi, lai viņu nodotu. Izliekās, ka šis gadījums ar sievieti, kas bija dārgas, svaidamās zāles izlējus pāri Jēzum, bija pēdējais, kas lika Jūdam griezties pret Jēzu. Jūda bija tas, mēs zinām, kas izteica, vajadzēja pārdot šīs zāles par 300 denārāriem un dot nabagiem. Un viņš to teica ne tādēļ, jo viņam rūpēja nabaga, bet tādēļ, jo viņš bija zaglis, viņš ņēma no mācekļu naudam. Tagad viņš ir nodomājis Jēzu nodot. Viņš ir nācis pie lēmuma, kad Jēzus nav tas, ko viņš cerēja. Jēzus nebūs Mesija, kas atpestīs viņus no romiešiem. Un tagad viņš sagriežās pret viņu. Un viņš aiziet pie rakstu mācītājiem un tie pa 30 sudraba gabaliem viņu pierunā, lai viņš tad nodod Jēzu viņam. Viņš nodeva Jēzu par 30 sudraba gabaliem. Tas bija, lai piepildītu rakstus, kas jau bija pravietots vecajā derībā. Viss notika tā, jo kā Dievs to bija paredzējis, tas viss notika ar viņa ziņu. Bet vai Jūdam viņa mantkārība, viņa gribas iegūt naudu, lika viņam sagriezties pret Jēzu, un kā mēs zinām, viņš vēlāk izdarīja pašnāvību. Kas par traģisku dzīvi, kas par traģiskam beigam. Bet tas viss notika, kad arī viens no tiem 12 bija jābūt vienu no viņiem, kas Jēzu nodeva, lai piepildītos rakstu. Viss, ko Jēzus darīja, viss viņa dzīvē notika, tas bija pravietos, lai piepildās rakstu. Un tas atkal mums apstiprina to patiesību, ka mēs varam pilnīgi paļauties uz rakstiem. Mēs varam pilnīgi paļauties uz Dieva vārdu. Viss, kas tur ir pateikts, viss, kas ir pravietots Dieva laikā, tas viss arī piepildās. Debes Tēvs, paldies par nakts mieru un par jaunu dienu. Mēs izlūdzamies, kungs, tavu žēlistību un tavu svētību par šo dienu. Mēs pateicamies tev, kungs, kad tu esi ar mums visur un vienmēr. Kā Dāvids tik skaisti saka, kad es uzmostos, es esmu vēl vien pie tevis. Paldies, kungs, ka tu esi ar mums. Mēs izlūdzamies tavu svētību par šo dienu. Mēs lūdzam, kungs, lai tu palīdzi mums visās lietās tevi pagodināt. Palīdzi mums staigāt tavos ceļos. Mēs tevi mīlam, mēs pateicamies, kungs, ka tu mūs mīli. Un mēs lūdzam, kungs, palīdz mums šodien atspogļot tevi visur un vienmēr. Mēs nu jaunu sevi nododam tavās rokās, kā dzīvu svētu, tev patīkam upuru. Mēs lūdzam, lai tu ņem mūs pie rokas, lai tu mūs vadi, lai piepildās, kungs, tava griba mūsu dzīvē. Mēs aizlūdzam par mūsu zemi, mēs aizlūdzam par mūsu vadītāju, mēs lūdzam, dod mums godu vīrus, dod mums cilvēks, kungs, kas ir patiesi un kas patiesi vadīs šajos grūtos un sarežģītos laikos. Izlūdzamies, kungs, tavu svētību pār mūsu slimājiem, tādī daudz uzliet savu roku, mierins, iedins, stiprin un palīdz. Mēs aizlūdzam, kungs, par dvēselēm, kas tie vēl nepazīst, un lūdzam, lai šodien būtu tā diena, kas sirds atveras tev. Mēs aizlūdzam, mīļais debes Tēvs, par Ukrainu, mēs lūdzam, lai izbeidzas tur karš. Mēs aizlūdzam par visiem, kam ir ciešanas grūtības sākas. Šo sestdienu mēs nododam tavās rokās un lūdzam, kungs, lai šajā dienā mēs staigāt kopā ar tevi un, kungs, svētī mūsu mīļos un uzklausītāju, ka mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļa draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies. Es ceru, ka tas būs rītdienas varsas svēt dievkalpojumu. Lai Dievs jūs svētītu.